Pirms sacensību sākuma ikviena dalībnieka veidoto robotu pārbaudīja tiesneši, novērtējot, kāda ir to funkcionalitāte un vai roboti iekļaujas svara un izmēra kategorijās. Robots sumo īstenībā oriģināli nāk no Japānas puses, un kas ir viena no prestižākajām robotikas sacensībām, kas ir mega sumo, bet mums to nav. Mēs zinām, ka Latvijā no robotu skolas ir viena no vislabākajām pasaulē, bet tas ļoti salīdzinoši dārgs. Tam alternatīvas ir Lego sumo, mini sumo, e-robot sumo, kur uz apaļa ringa divi roboti sacenšas savā starpā un mēģina viens no otru nogrūst no ringa. Lielu daļu spēlē robotu uzbūv, bet ļoti svarīgi ir arī robotu programmēšanas prasme, līdz ar to viņš izvērās no pretinieka, kāda ir viņa taktika. Mēs zinām, tie, kas programmē ļoti nopietni šos robots, arī bērni jaunieši, viņi iestrādā dažādas kodus, saucamās stratēģijas, kuras izvēlas atkarībā no tā, kā startā novieto robotu. Līdz ar to būs atkarīgs viss algoritms, kā robots pārvietosies, vai viņš mēģinās pretinieku izaicināt, vai viņš mēģinās viņam uzbrukt pa taisno. Sacensību disciplīnas tika dalītas divās kategorijās – elektronikas robotu un Lego robotu konkurencē. Tajā startē tieši gados jaunie robotikas entuziasti, kas savu robotu spējas pārbaudīja sumo, folkreis, līniju sakošanas, līniju labirinta disciplīnās. Savukārt elektronikas roboti, kuri ir jaudīgāki un precīzāki, sacenšas savā starpā. Šo ceturtdienu piekdienu ir izāk iepriekšējās dienas. Šim robotam es pavadīju katru dienu pa 3 stundām, jo tur vajadzēja pieregulēt, ielikt svaru, pārtaisīt, taisīt programmu. Un tā kā vajag likt svaru, tas ir tam domāts, lai tu būtu smagāks, lai tevi tik vienkārši nevarētu izstumt ārā. Tas sākās ar to, ka, kad es biju maziņš, es jau nezinu, diži liels jau tagad, bet kad biju vēl mazāks, man patika likt Lego, parasto Lego. Es līku, Es esmu no pilsētas Rēzekne, kur tāds zējumus. Un tur bija Lego robotikas nodarbības. Tāpēc es atnācu, sāku strādāt, man iepatikās. Un tā, jūs izdomāju, ka sākšu braukt uz sacensībām, un šis ir man jau otrais posms. Kalvis Zaļais Kalns ar e-robotu sumo nodarbojas jau 5 gadus. Viņš uzskata, ka robotikai nav vecuma ierobežojumu, bet viennozīmīgi ir jābūt priekšzināšanām elektronikā un programmēšanā, lai nolietotu autonomu putekasūcei padarītu par kaujas robotu. Principā aerobots ir pateicīgs ar to, ka viņam ir principā atvērts šis komandu interfejs. Līdz ar to mums nav jādarbina motori, mēs principā nododām vienkārši komandu brauc, griezies, stāvi, gaidi, tādas lietas. Tādā ziņā attiecīgi pieliekam klāts papildus sensors, kas tad ļauj mums analizēt to cīņu laukumā, kur ir pretinieks, kur ir līnija, lai nebraukt ārā. Pēc apkārtējā principā dalībnieku skaita var redzēt, ka īstenībā robotika ir ļoti, ļoti populāra šobrīd, īpaši jauniešu vidū. Ļoti priecēja, ka daudz pamatskolnieki iesaistās. Vairāk jau principā tā popularitāte tādos reģionu centros, kur ir spēcīgi pasniedzēji, kur ir entuziasti, kas spēj un grib nodot savu zināšanas tālāk saviem audzēkņiem. Lielu skatītāju interesi izraisīja folkreis jeb tautas rallija disciplīna, kurā robotiem 3 minūšu laikā trasē bija jāveic pēc iespējas vairāk apļu, ar nosacījumu, ka tie tiek veikti pareizajā virzienā. Ja kuras sacensības ir svarīgas, tāpēc, ka tā ir vieta, kur satikt cilvēku, saprast, kur tu esi salīdzinājumā ar citiem, jo vienam pašam mājas trasē nav interesanti, kā redzēt, ko citi var izdarīt tavā trasē vai citu trasēs. Tendence pēdējos gados ir neatkarīga no tā ir Sigulda, Prēļa, Rīga, Malta. Visu laiku dalībnieku skaits pieaug un arvien vairāk un vairāk jaunieši tiek iesaistīti tehniskajā jaunardā. Siguldas robotu kausa ir trešais posms Latvijas robotikas čempionātā, un dalībniekiem vēl ir iespēja pilnveidot savus robotus un uzrādīt labākus rezultātus atlikušajos divos posmos, kuri norisināsies Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijā un Rīgas tehniskajā universitātē.